2. februārī iestosimies Liepājā Olimpiskajā centrā Rožu zālē, ko sveiksim tikšanas dienā. Tādēļ, ja kāds nezinējies, tikšanas dienā sveicam Ivaru Sudmali. Un tikšanas dienā mēs viņu sveiksim ar viņa pašu sakomponētu dziesmu Solēta un, protams, ar mazu pārsteigumu no grupas Apnesē! Tad strīgā ceš uz tevi pamanīt, tevi pamanīt, tevi līdzās pamanīt. Tu kā korēta pie tevis vien paspēj nozirstīt, mīklis, un projām atkal skrienam.